Liepu iela Vallē ir senākā un garākā no trim Vallesciema ielām. Sākusi veidoties jau padomju laikā, kad kopsaimniecība te būvējusi daudz dzīvokļu mājas un garāžas. Lai gan svētkos, gan ikdienā Liepu ielas un arī citus ciemu iedzīvotājus, īpaši kaimiņus, mudinātu saliedēties, pērnai sākta jauna tradīcija – rīkoti Liepu ielas svētki. Visapkārt Latvijā, gan pilsētās, gan ciemos notiek pilsētu svētki. Un arī daudzos ciematos ir ciematu svētki. Vallē nekā tāda nebija. Tas ir svarīgi, lai kaimiņš ar kaimiņu iepazītos ne tikai garām ejot, bet arī kaut kādos tādos saviesīgos un sabiedriskos pasākumos. Tomēr daudz dzīvokļu mājās cilvēki ir diezgan noslēgti. Kāpņu telpās mēs viens otru satiekam, talkās arī reizēm viens otru satiekam, bet tādu kopīgu svētku mums nav. Svētku rīkošanā iesaistās paši Liepu ielas namu iedzīvotāji, tomēr svētkus baudīt tiek aicināti visi interesenti. Svētkus atklājot, krāšņā un skanīgā gājienā cicais cita soļo gan Liepu ielas individuālo un daudz dzīvokļu māju iedzīvotāji, gan citi vallieši. Kaut visi Liepu ielas iedzīvotāji iesaistās šajos svētkos, ļoti organizēti, mēs no sākuma arī visi apspriežamies, mēs visi nolemjam, sadala pienākumus, ko kurš darīs, ko kurš apņemas darīt, un tā tad nu visi tad darbojas. Tas vienkārši saliedē cilvēkus pirmkārt, otrkārt liek mazliet paskatīties, nu kā tad mana māja vai pagalms izskatās no malas, vai man tiešām viss ir skaisti un glīti, un nebūtu kauns no citiem. Nu, un treškārt galgulā tā ir brīnišķīga izklaide vasaras vakarā. Gājienam noslēdzoties, īpaši iekārtotā svētku kvartālā ik viens apmeklētājs varēja iesaistīties dažādās aktivitātēs. Baudīt muzikālus un izklaidējošus priekšnesumus vai izmēģināt veiklību sportiskās aktivitātēs. Tomēr vislielāko atsaucību guva kaimiņu savstarpējā apdāvināšanās aktivitāte. Cits citam dāvanas pasniedzot, ļaudis novērtēja gan kaimiņu māju iedzīvotāju aktivitāti un atsaucību, gan arī Liepu ielas namu sakoptību. Mēs uzskatām, ka tie Liepu ielas svētki, tas ir tāds diezgan liels gods visiem cilvēkiem saiet kopā un kaut kur bišķi papriecāties. Es šogad saņēmu lāpstu un slotu. Un uzskatu, ka tās ir labas dāvanas, jo lauku cilvēkam vienmēr vajag kaut ko parakāt puķa dobi, kaut ko vajag paslaucīt. Bet pats es uzdāvināju dārza šķēris, tāpēc, kad es pagājušajā gadā dāvināju slotu un grābekli. Tā kā nu, negribējās atkārtoties. Beidzot Vallē notiek kaut kādā lielāka svētki, kuros ir aicināti ne tikai Liepu ielas iedzīvotāji, bet arī pārējie iedzīvotāji. Un es arī nedzīvoju Liepu ielā tieši, tāpēc atnācu atbalstīt un apskatīties, kas tad tieši būs un kuras var iesaistīties un atbalstīt arī pārējos. Valles pagasts var lepoties arī ar senu un bagātīgu vēsturi, vērtīgu dabas un kultūrvēsturisko mantojumu, kā arī cilvēkiem, kas Valles vārdu Latvijā un pasaulē nesuši. Vallieši ir pārliecināti. Vēsture ir jāapzina, jāciena un ar to ir jālepojas. Mums Vallē ir šūpulis kārts Alfredam Antonim Briedītim, kas ir izcilais latviešu režisors. Mums ir ļoti skaista baznīca, kur ir vērts atjaunot to redzēt. Un tad mums vēl ir aktīvās atpūtas iespējas makšķernieku paradīze. Vēsture ir, nu, vēsture ir tas, kas jāzina katram un jāpārzina katrs sīkumiņš varbūt, lai varētu nākotnē nepieļaut daudz dažādas kļūdas, kas ir bijušas. Veidot tā, lai mēs šeit paliktu un strādātu un savu tautu celtu godā. Ik gadu augustā Antmaņa muzejā aktieru un režisoru brāļu Alfrēda Antmaņa Briedīša un Teodora Antmaņa dzimtajās mājās norit aktierim Alfrēdam Antmaņam Briedītim veltīts atceres pasākums, kā arī Nacionālā teātra jaunās sezonas atklāšana. Ik viens interesants aicināts baudīt dievkalpojumu Valles evaņģēliskā luteriskajā baznīcā, kā arī vakara noslēgumā koncertu muzeja zvanītāju Bukas dārzā.